Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā brīdī mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus pirms mirkļa jau dzirdējām iesvētību brīdī. Un tie ir vārdi no Mateja evaņģēlijas 16. Nodaļas, kur sākot ar 24. Pantu tā mēs lasam. Tad Jēzus teica saviem mācekļiem, ja kāds grib man sakot, tas lai aizliedz sevi, ņem savu krustu un seko man. Jo kas grib glābt savu dzīvību, to zaudēs, bet kas savu dzīvību zaudēs manis dēļ, tas to atradīs. Ko gan iegūst cilvēks, ja tas iemanto visu pasauli, bet savai dvēselei nodara ļaunumu? Un ko cilvēks lai dod, kā samaksu par savu dvēseli? Āmen. Dažādās svētku reizēs cilvēki mēdz viens otram izteikt kādus novēlējumus, kādus vārdus, kuru mērķis ir izteikt atbalstu, novēlēt kaut ko labu. Arī šodien mums ir svētki, jo iesvētība dievkalpojums tā patiesībā ir ļoti liela šī laikmeta zīme. Brīdis, kad mūsu draudzē pievienojas daudzi jauni draudzes locekļi. Īstais brīdis, lai izteiktu kādu novēlējumu, no vismaz viņiem, kas ir šī vakara galvenie maininieki. Bet tas ir labs jautājums, ko mēs varam novēlēt cilvēkam, kurš ir izdarījis izvēli par labu piederībai draudzē. Proti, kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka mēs dzīvojam laikā, kur mums apkārt daudziem jo daudziem cilvēkiem reliģija liekas labākajā gadījumā atpalikusi, bet sliktākajā gadījumā bīstama parādība, kura cilvēku ved uz tādu kā ekstrēmismu un fanātismu, kuram liecības šķiet mēs varam redzēt sev visapkārt. Ko novēlēt cilvēkam, kurš ir sacījis jā attiecībām ar Dievu? Varbūt vajadzētu sacīt uzmanies, neaizraujies pārāk, nepazaudē savu galvu, esi vērīgs, kas ar tevi notiek. Jā, droši vien daudziem cilvēkiem apmēram tāda ir sajūta, dzirdot, ka kāds ir saņēmis iesvēti, kļuvis par draudzes locekli. Ka tik kaut kas nenotiek. Un tomēr, ziniet, šajā visā pesimistiskajā noskaņā man tomēr būtu viens novēlējums, kas izriet no manas izpratnes par to, ko nozīmē iesvēt, un kas vispār ir kristīgā ticība, kurai mēs esam izvēlējušies piederēt. Un šo vēlējumu varētu dažādi izteikt, bet tas tā būtība būtu apmēram tāda, ka es novēlētu ikvienam cilvēkam, kas domā par kristīgo ticību vai vēl jo vairāk mēģina to saprast un tai piederēt. Es novēlētu vienmēr atcerēties, ka cilvēka dzīve ir viens neparasts piedzīvojums. Un tikai tad dzīve ir vērts dzīvot, ja tu to uztver kā aizraujošu piedzīvojumu, kā ceļu, kas tevi pārsteidz un tevi veido. Varbūt kādu var pārsteigt, ka šajā vēlējumā nav nekā īpaši morāla vai reliģiska, lai tev izdodas uztvert savu dzīvi kā piedzīvojumu. Un tomēr, varbūt tieši šajā aicinājumā uz piedzīvojumu pilnu dzīvi, ieskanas viena no svarīgākajām kristietības stīgām. Jo, redziet, stāsts ir par to, ka lielākajā daļā gadījumu mēs visu savā dzīvē cenšamies kontrolēt. Lielākoties, protams, ar prātu. Mēs tā plānojam, mēs mēģinam saprast, kā ietekmēt lietas, kā viņas veidot tā, kā mēs gribam. Katram no mums ir kādi iekšēji motīvi,
ko mēs gribam un kāpēc mēs gribam izdarīt, un tad mēs cenšamies tos piepildīt. Un tam var noderēt pilnīgi viss. Tur noder gan zināšanas, gan prasmes, gan arī cilvēki mums līdzās un parādības šai pasaulē. Patiesībā visu, kas vien ar mani notiek, es varu mēģināt pakļaut mērķiem, kurus es gribu sasniegt. To, kas man palīdz, to es izmantoju šiem saviem mērķiem. Visu to, kas man traucē, to tad es apkaroju vai noliedzu. Tās lietas, kas man ir pieņemamas, kā mēs mēdzam sacīt un saprotams, tās es klausos un gribu dzirdēt aizvien vairāk. Tās lietas, kuras man liekas nesaprotamas, no tām es mēģinu izvairīties kā bezjēdzīgām un aplamām. Es esmu gatavs dažkārt izdarīt to, ko cilvēki gaida no manis, jo es zinu, ka tad viņi darīs to, ko es gaidu no viņiem, un tā tālāk. Ļoti bieži mēs cilvēka gudrību, viņa gatavību dzīvei, mēram tieši pēc šīs spējas visu, kas ar tevi notiek, pakļaut savai kontrolē, savām vēlmēm. Un redziet, līdz zināmam dzīves posmam šāda attieksme liekas tāds liels sasniegums. Piemēram, bērnam ir jāizaug un jāiemācās tā nostāties uz savām kājām un nedarīt gluži tikai to, ko citi no viņa sagaida. Kādā brīdī, kad es kļūstu pieaudzis, man ir jāmācās pieteikt sevi. Un šādā nozīmē tā ir pareiz nostāja. Apdomāt lietas, ietekmēt viņas. Tas ir viens mērtiecīgs un gudrs cilvēks, kas spēj lietas savā dzīvē sakārtot un kontrolēt, vai ne? Un tā nu mēs tur mācamies un trenējamies un piespiežam sevi un citus, lai tikai mēs nonāktu tajā stāvoklī, kur mēs veidojam savu dzīvi. Un tad, kad es to izsaku mazliet ironiskā veidā, nepārprotiet mani. Es vēlreiz atkārtošu, ka zināmā mērā un līmenī un posmā šādas prasmes ir ļoti nepieciešamas un ļoti apsveicamas. Daudziem pat tā arī nekad neizdodas nonākt līdz šādam stāvoklim, kad es neesmu upuris, bet es mācos domāt un rīkoties. Taču visiem tiem un tieši tiem, kuriem kādreiz ir izdevies dzīvē daudzas lietas pakļaut savai gribai, viņiem nākas konstatēt, ka pirmkārt es jau īsti nevaru visu nokontrolēt, lai kā es to gribētu, un tas rada manī nemitīgu neapmierinātību un trauksmi un zināms pašpārmetums, kāpēc man neizdodas. Bet kas ir vēl dīvaināk, ka līdz ar pieaugošo apziņu, ka es tiešām spēju lietas nolikt tā, kā es to gribu. Cilvēks var pamanīt, ka vienlaikus viņā pamostas arī dīvainas skumjas. Tāda dīvaina iekšēja sajūta, ko pirmā brīdī varbūt pat grūti aprakstīt vārdos, kur viss tavā dzīvē notiek, viss griežas, ritentiņi darbojas. Un tomēr kaut kas tik bezgalīgi pietrūkst tajā visā. Tā ir tukšuma un tāda kā vientulības sajūta. Dzīve, kuru es esmu tik rūpīgi veidojis, kur visu es nosaku, man sagādā tik dīvainas sajūtas. Tā kļūst aizvien bezjēdzīgāk. Nu, es pieņemu, ka daudziem gribas protestēt. Nē, tā gan nav. Jo es vairāk varu izdarīt, jo taisni mana dzīve ir jēgpilnāk. Man taisni patīk dzīve, kuru dzīvoju es, nevis kāds cits manā vietā. Un ja kāds to saka, viss kārtībā. Tas nozīmē vien to, kāds ir redzot vēl šobrīd. Tas, par ko es gribu runāt, nav īsti aktuāls. Jo, redziet, tas kļūst aktuāls tieši tad, kad ir pagājis kāds laiks. Un es sāku sajust, ka jā, nu, protams,
ir labāk, ja lietas notiek tā, kā es to gribu. Man mazāk nepatīkama pārsteiguma. Bet beigu beigās ir šis lielais jautājums, kā tad ir ar mani pašu? Kas tajā visā notiek ar mani pašu? Un redziet, es gribu sacīt, ka arī iesvēte vai piederība draudzē vai kristietībai var būt viens tāds veikls lēmums, manas gribas izpausme, ar kuru es vienkārši mēģinu sasniegt mērķus. Un ja man ir nepieciešams iesvētīties, lai es varētu sasniegt savu mērķi, nu tad es varu izdarīt arī to. Ja vajag noklausīties lekcijas, es varu noklausīties lekcijas, es varu uzrakstīt darbu, es varu izpildīt rituālus, jo mans mērķis ir doties uz priekšu, sasniegt to savu sākotnējo ieceri. Vēlreiz, nesaprotamo atstumju, saprotamo iekļauju un eju uz priekšu. Un tomēr es uzdrošinos sacīt, ka ja mēs šādi pieejam savai dzīvei, mēs kaut ko būtisku pazaudējam un saskaramies ar šo eksistenciālo tukšumu un vientulības sajūtu, vismaz atsevišķos brīžos, kad godīgi sevi ieskatamies. Jo redziet šī, kā es tos nosaucu, vientulības sajūta, viņa rodas no paša šī pretstatījuma, ka esmu es, un tad apkārt tur ir pasaule. Cilvēki, ar kuriem es kaut kā tieku galā, norises, ar kurām es kaut kā tieku galā, varbūt tur ir arī Dievs, ar kuru arī, nu jau es esmu iemācījies, kā ar viņu ir jātiek galā. Un esmu es, ka šajā pasaulē dzīvoju. Un tad vienā brīdī es pamanu, ka pat tie cilvēki, kuri saka, ka viņi mani mīl, kaut kādā nozīmē ir manis paša piesaistīti, manis paša tur ievirzīti, lai viņi mani mīlētu. Bet ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka faktiski es esmu viens pats. Tas, ko es saucu par mīlestību, ir patiesībā manas gribas izpausme. Es esmu panācis to, ka viss izskatās tā, kā es gribu. Bet es jau negribēju to. Kaut kādā brīdī mēs nonākam pie atziņas, ka es jau gribētu kā reiz savā dzīvē kaut ko īstu, un īsts nav tas, ko es radu, bet īsts ir kaut kas, ko es sastopu. Varbūt kā pārsteigumu, kā kaut ko negaidīt. Tas ir, par ko Jēzus saka, ko tas cilvēkam līdz, ja viņš iemanto visu pasauli. Viņš ir iemācījies visu pakļaut sev, bet pazaudē savu dvēseli. Pazaudē pašu šo sajūtu, kāpēc es dzīvoju. Es gribu sacīt, ka viens jauns līmenis un izpratni par kristietību sākas ar to brīdi, kad kaut kur tur dziļumos mainās mans skatījums uz dzīvi, kur es no tādas pozīcijas, ka dzīve ir kaujas lauks, kurā es visu mēģinu pakļaut un kontrolēt un cīnīties, es mācos ieraudzīt, ka mans laiks šeit virs zemes ir neparasts, piedzīvojums. Ka šī dzīve ir domāta nevis tikai tam, lai es izpaustu sevi, bet viņa ir domāta tam, lai kaut kas ļoti būtisks notiktu ar mani. Notikumi un cilvēki, norises un parādības, atziņas, pieredzes, tas viss atstāja pēdas manī. Tas aktivizē manī bieži vien tādus slāņus un aspektus, kurus līdz šim es pat nepazinu un neapzinājos. Es pēkšņi saprotu, cik daudzas lietas es savā dzīvē esmu pazaudējis tāpēc, ka tā vietā, lai redzētu, kādas viņas ir, es esmu tūdaļ viņām licis virsū to, ko es gribu no viņām izveidot. Bet nu es sāku saprast, ka mana dzīve ir tāds dubults ceļojums,
kur ir divi ceļi un divi ceļojumi vienlaikus. Ārējais un iekšējais. Jā, ārējais ceļojums sastāv no maniem sasniegumiem, notikumiem, kurus es varu pierakstīt, notikumiem, kuros es esmu piedalījies. Bet iekšēji mana dzīve ir sevis atklāšanas un iekšējas pārtapšanas laiks. Tieši tāpēc un tieši tādā nozīmē es lietoju vārdu piedzīvojums. Dzīve kā piedzīvojums, piedzīvot, proti dzīvot, iegūstot pieredzi. Dzīvot tā, ka tas maina un paplašina manu iekšējo pasauli. Un tas ļoti būtiski maina cilvēku skatījumu. Es vairs tik ļoti nemeklēju izdevības visu pakļaut sev. Bet es sāku ar interesi un rūpību vērot, kas tad patiesībā manā dzīvē notiek. Un mani sāk interesēt tieši tās situācijas, kuras agrāk man nenormāli kaitināja. Un tās ir tās situācijas, kuras es nekontrolēju līdz galam. Es sāku jautāt, kāpēc tas tā notiek. Ko šīs situācijas var man iemācīt? Kas ir tās dīvainās kopsakarības manā dzīvē, kuras turpinās un atkārtojas par spīti tam, ka es mēģinu no tām tikt vaļā? Kāda ir mana dzīve, ja es neskrienu tai pa priekšu, bet esmu vērīgs un uzmanīgs, lai to ieraudzītu? Kādā krāsā ir manas emocijas, pirms es mēģinu tās nokontrolēt? Ko man pasaka notikumi, pirms es esmu jau izdomājis, kā viņus izmantot? Redziet, tas var likties ļoti vienkārši, bet īstenībā tā ir zināma māksla. Tieši tāpat, kā ir māksla iemācīties lietas kontrolēt un būt atbildīgam cilvēkam, tieši tāpat ir māksla, kādā brīdī to palaist vaļā. Un neskaitām cilvēku pieredze rāda, ka šāda uztveres maiņa rada cilvēka dvēselē veselu renesansi, milzīgu iekšēja spēku un prieka pieplūdumu. Ka izrādās, ka tas, kas man bija vajadzīgs, lai mana dzīve neliktos tukša, bija kā reizi nepalikt pašam pie sevis vien. Ja sākumā man likās, cik briesmīgi, ja viss nenotiek tā, kā es vēlos, tad tagad es varu sacīt, cik labi ir, ka gluži viss manā dzīvē nav no manis atkarīgs. Cik labi, ka dzīve ir un paliek noslēpums, ka to var uztvert kā piedzīvojumu, nevis kā sava darba galda turpinājumu. Un es to pieminu tāpēc, ka baznīca ir tā vieta, vai tai būtu jābūt tai vietai, kur es tieši mācos saprast, ka mana dzīve ir ne tikai mani centieni, bet mana dzīve ir manis tapšanas laiks. Šī ir tā vieta, kur es mācos saprast, ka darbojos ne tikai es, bet arī kāds, kas ir daudz lielāks par mani. Tā ir vieta, kur es mācos atstāt savus ieročus pie ījas un ienākt neaizsargāts. Bet tieši tāpēc arī atvērts un pieejams kaut kam jaunam. Un te nav nepieciešams nekas īpaši jauns. Tādā nozīmē, ka tagad nekas nav jādara, lai dzīve kļūtu par piedzīvojumu. Tieši, ja mēs mēģinām kaut ko darīt, mēs visu sabojājam. Un jūs zināt, ir cilvēki, kas dodas ceļojumā, bet ir tik bezgala visu nokontrolējuši, ka tur pāri paliek tikai stress, kā tagad izpildīt to, kas manā Excel tabulā ir sarakstīts. Lai dzīve kļūtu interesanta, ir vajadzīga interese par dzīvi. Ir vajadzīgs vērīgums, ir vajadzīgs zināms nesteidzīgums. Te ir jāmācās mazliet apstāties un pamanīt, kā jau sacīju to, kas līdz šim varbūt likās nebūtisks.
Jāmācās citāds lietu uztveres veids. Jā, uz mirkli jāpieņem, ka varbūt viss ir mazliet savādāk, nekā man sākumā likās. Man likās, ka es visu saprotu un zinu. Bet, ja es esmu uzmanīgs un vērīgs, es atklāju aizvien kaut ko jaunu, kas mani uzrunā. Izrādās, ka būt ticīgam vai saņemt iesvēti nenozīmē kļūt šauri redzošam un šauri domājošam cilvēkam, kā dažkārt tas varbūt liekas. Saņemt iesvēti nenozīmē, ka nu es zinu visas atbildes un nu gan es visu varu kontrolēt pat arī Dievu. Bet gluži otrādi. Iesvēti aicina mūs redzēt vairāk un dziļāk nekā līdz šim. Cilvēks mācās iepazīt veselu pasauli sevī, tāpat kā varbūt pirms mirkļa viņš studēja pasauli ap sevi. Un tieši tas ir šis mans vēlējums. Nepazaudēt šo piedzīvojumu sajūtu, šo attieksmi pret dzīvi. Jo dzīve mūs veido un pārveido arī tad, protams, ja mēs to nepamanam. Arī tad, ja mēs neattiecamies pret to, kā pret piedzīvojumu, tas ir piedzīvojums. Tikai, diemžēl, mēs dzīvojam ar šo tukšumu vai vēl jo vairāk, tad, kad mēs apstājamies, mēs esam pārsteigti, kur palika viss tas laiks, kas mums bija dots. Tas ir salīdzināms ar cilvēku, kurš ir tik ļoti iegrimis savu mobilā telefona ekrānā, ka viņš nepamana, ka tā mašīna, tas taksometrs, kas brauc, šoferis viņu jau sen ved negaidītajā kādā citā virzienā. Viņš ir aizņemts ar tiem saviem plāniem, un viņš neredz, kurp virzās vispār viņa dzīve kopumā. Lūk, iesvēti nozīmē, ka to, kas visu laiku ir noticis, draugi, Dievs un šī pasaule mūs ir veidojusi. Mums ir licies, mēs visu kontrolējam, bet īstenībā mēs esam tikuši veidot. To, kas visu laiku ar mums ir noticis, iesvēti to paceļ mūsu apziņā. Mēs pēkšņi saprotam, ka dzīvē ir šī otra dimensija. Ne tikai, ko es izdarīšu, bet par ko es kļūšu. Un tad, kad mana dzīve būs noslēgusies, jā, būs svarīgi tas, ko es esmu izdarījis, bet vēl svarīgāk būs. Par kādu cilvēku, tad beigās es būšu kļuvis. Iesvētīties nozīmē apņemties no vismaz reizēm pacelt acis, lai redzētu. Lielo kopainu, kurp dodas mana dzīve, kas šobrīd tajā notiek, kas tajā ir īsts un skaists, kas ir vērtīgs un kas ir labs. Jo tieši šo mirkļu dēļ mēs dzīvojam, tie mūs veido un tie mūs enerģizē. Es gribu sacīt, ka kristietība nav sasniegums, ka tu varētu sacīt, tagad es esmu sasniedzis. Kristietība ir ceļš. Iesvēte nenozīmē, ka viss ir laimīgi beidzies. Tas nozīmē, ka viss var laimīgi sākties. Mūsu prāts ir izkustināts. Viņš nav vairs pašapzinīgi noslēdzies sajūtā, ka es visu zinu un visu kontrolēju. Un mēs pasakam jā šim ceļam, kas ir pati mūsu dzīve. Ceļam, kurā mūs aicina šīs realitātes avots un iemesls. Pateikt jā nozīmē, es gribu iemācīties un piedzīvot, ko nozīmē šī dzīve. Es negribu palaist garām nevienu mazāko gabaliņu no tās. Es gribu dzīvot tik dziļi un intensīvi un patiesi, cik vien tas ir iespējams. Es gribu nodzīvot savu dzīvi tādu, par kuru es varu sacīt, ka tā ir bijusi tā vērta. Man ir izdevies. Es esmu piedzīvojis to, ko tā man dod. Iesvētē mēs sakam jā, bet ir svarīgi ik pa brīdim pie šī jā atgriezties. Un tad mēs ieraugam, ka caur šīm šaurajām durvīm, caur šo mūsu personisko lēmumu iesaistīt mūsu izpratnē un dzīves izjūtā Dieva klātbūt.
Mēs patiesībā esam izgājuši nevis šaurībā, bet daudz lielākā plašumā. Elpu aizraujošā plašumā. Jo manu dzīvi izrādās ir interesanti dzīvot. Šī dzīve ir bezgala interesants piedzīvojums. Lai mums izdodas to piedzīvot, to man gribas mums visiem novēlēt. Āmen.